Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā zaļās ceturtdienas vakarā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlija 22. Nodaļā, kur sākot ar 15. Pantu, tā mēs lasam. Jēzus tiem sacīja, cik ļoti es ilgojos kopā ar jums ēst šo paskā mielastu pirms savām ciešanām, jo es jums saku, es to vairs neēdīšu, tiekams tas piepildīsies Dievu valstībā. Un paņēmis biķeri un pateicies, viņš teica, ņemiet to un sadaliet savā starpā, jo es jums saku, kopš šī brīža es no vīna koka augļiem vairs nedzeršu, tiekams nāks Dievu valstība. Paņēmis maizi un pateicies, viņš lauza to un deva viņiem sacīdams, šī ir mana miesa, kas par jums tiek dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri, kad viņi bija paēduši, un teica, šis biķeris ir jaunā derība manā sasinīs, kas par jums tiek izlietas. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam, dod mums sava gara klātbūtni un vadību, ka mēs katrs varam dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šajā zaļās ceturtdienas vakarā mēs noslēdzam šīs klusās nedēļas lielo tēmu par četriem kristīgās ticības dārgumiem. Divi no tiem saistās ar Dieva vārdu, vai proti Dieva uzrunu cilvēkiem. To kristietība nemitīgi mums ir apliecinājusi, ka Dievs mums atklājas un ir iepazīstams arī ļoti racionālā un saprotamā veidā, kad viņš mums dod norādes, un apliecina savu mīlestību. Mēs varam viņu iepazīt caur disciplīnu un žēlastību, caur bauslību un evaņģēliju. Taču Dievs mūsu dzīvē darbojas ne tikai caur vārdiem un mūsu saprašanu, bet arī daudz noslēpumainākos, tiešākos, nepastarpinātos veidos. Vārdi nepaliek tikai vārdi, tie iemiesojas. Viņš savu mīlestību mums parāda un ļauj mums to sajust un dažkārt pat pagaršot. Un to brīdi, kad vārds, ko Dievs mums citādi ir sacījis, vai ko mēs varam lasīt vai dzirdēt, savienojas ar kādu redzamu zīmi vai redzamu izpausmu. Tur mēs teoloģijā runājam par sakramentu. Un grieķu valodā šis vārds skan misterion. Mēs runājam par mistēriju, Dieva klātbūtnes un mīlestības mistēriju, kuras noslēpumainība rodas nevis no tā, ka kāds nevēlētos mums kaut ko atklāti stāstīt, bet rodas no tā, ka lielākās dzīves pieredzes droši vien nemaz nevar līdz galam vārdos izteikt. Tās vienkārši notiek ar mums. Un lūk, sakraments ir tāds notikums, kurš vēlas mūs ietekmēt, mūs mainīt. Tikai tas nenotiek mehāniski. Tā lielā pārmaiņa rodas no tā, ka mēs sakramentus lietojam. Un cita starpā par tiem domājam, vai vismaz atceramies par tiem. Jo tas, ko mēs piedzīvojam baznīcā, vai tā būtu kristība, vai svētais vakarēdiens. Tie ir notikumi, kas ir tā kā tāds izejas punkts. Tu kaut ko piedzīvo, varbūt pirmajā brīdī pat līdz galam to neaptver, bet vēlāk, kad tu to izgaršo, kad tu pie tā atgriezies un par to domā, tu aizvien vairāk brīnies par visu to dziļumu un plašumu, ko Dievs šajās vienkāršajās norisēs ir ielicis. Sakramenti ir noslēpumainas norises,
kuras piedzīvojot un mēģinot saprast vai aptvert, vai kaut vai sākumā vienkārši vispār uztvert, kas tur notiek, mūs Dievs maina. Tā ir kā barība visiem mūsu tālākajiem vārdiem, domām, darbiem. Un vakar mēs runājām par pirmo, gan pēc satura, gan arī laika ziņā pirmo sakramentu, un tā bija kristība. Un mēs runājām, ka kristības ūdens mūs nomazgā. Viņš mūs atved pie pašiem radīšanas sākumiem, kur vēl viss bija neiztaisīts un tukšs, kur Dieva gars vēl lidinājās pār tumšajiem ūdeņiem, no kā vairāk cēlās visa pasaule. Tas ir, ko kristība ar mums izdara. Viņa nomazgā nost visu lieko, visu vēlāk klāt pielikto, visu mūsu izdomāto, virspusē esošo un atklāj to, kas mēs patiesībā esam. Mēs esam Dieva radītas un Dieva mīlētas būtnes. Un šī mūsu dziļākā esība, tas, ka mēs esam Dieva radīti un Dieva mīlēti cilvēki, tas nav mūsu sasniegums, tas nav mums iedots par mūsu nopelniem un tas mums nav jānopelna. Tā ir Dieva dāvana, viņa sirds bagātības dēļ. Un tāpēc kristība ir tāds tīrs evaņģēlijs. Un tieši tāpēc tā attiec uz pilnīgi visiem, vai lieliem, vai maziem, vai skolotiem, vai nezinošiem, ik viens, kas grib saņemt šo Dieva tuvuma zīmi, to var iegūt. Un mēs pieminējām vakar, ka slavenā zīme no Jāņa evaņģēlija otrās nodaļas kāzu kānā ir lieliski ilustrācija tam, ko nozīmē un ko mums dod kristība. Ka kamēr mūsu kristību trauki ir novārtā pamesti un izžuvuši un tukši, kamēr mēs citiem vārdiem aizmirstam par to, ko kristība gribēja mums atgādināt, mēs nevaram iegūt paliekošu prieku arī citās dzīves jomās. Tā ir svarīgākā lieta un lielā dāvana, ko Dievs mums ir devis. Savu šo redzamo zīmi viņš saka, jums pieder kaut kas tāds, kas jūs var nest, arī tad, ja jūs paši sevi vairs nespējat panest. Bez šī kristība brīdī dotā un atklātā pamata, pat visdziļākais kauss tiek iztukšots un labākais vīns reizes sāk likties skāps. Bet tad, kad mēs atceramies, katru dienu no jauna atceramies, ka mēs esam kristīti, un šī kristība ir zīme tam, kas mēs esam. Kad mēs mācamies ikdienas dzīvot, atceroties to pamatu, ko Dievs mūsos ir ielicis. Tad ir tā, ka pat no avota iesmelts ūdens kļūst par visgardāko vīnu un mūsu dzīvē vairs nekā netrūkst, jo mūsu dzīves saturs vairs nav ārējas lietas, bet šī mūsu esība, šī mūsu identitāte, ko Dievs man dod. Bet redziet, tāpat kā tas ir ar bauslību un evaņģēliju, arī šeit ir vajadzīgs zināms līdzsvars. Jo kristība tā tad runā par to, kas mums ir dots. Kristība saka, ka tu paņem un nomazgā nost visu ārējo, paliek vienalga kaut kas pāri, un tas, kas paliek pāri ir, ka Dievs ir tavs tēvs, kurš tevi ir radījis. Tur nepaliek pāri nekas no tevis. Tevis varbūt vispār šķiet vairs nav. Paliek pāri tas, kurš tevi ir radījis. Tas ir tas pamats, uz kā mēs stāvam. Mēs esam kristīti, mēs piederam Dievam. To nekas nevar atņemt. Taču, kad mēs runājām par bauslību un evaņģēliju, mēs runājam, ka Dievs mūs mīl bez nosacījumiem, un tas ir, kas ir evaņģēlijs. Bet vienlaikus viņš grib, lai mēs augam. Un tāpēc viņš mums ir devis savus norādījumus, savus baušas. Un redziet, tieši tāpat arī sakramenti aptver šos divus cilvēka dzīves aspektus. Ja tu gribi būt cilvēks, tev ir jāpiedzīvo, nevis tikai jādzird, jāpiedzīvo divas lietas.
Viens ir šis beznosacījuma stabilais pamats. Bet no otras puses, tev ir jāpiedzīvo, ka tu esi dzīvs un tas nozīmē, ka tev ir dotas nemitīgas izaugsmes un pārmaiņu iespējas. Jā, Dievs mūs mīl tādus, kādi esam, bet viņš vēlas, lai mēs augtu un mainītos. Tas ir paradoks, bet reizē tā ir dzīves īstenība. Cilvēks ir vērtīgs ar to vien, ka viņš ir, un tas atklājas kristībā. Mēs kristam mazus bērnus, kas vēl neko nav sasnieguši. Viņi ir tik bezgala vērtīgi, tāpēc, ka viņi ir. Bet cilvēkam būt, tas nozīmē nemitīgi pilnveidoties un augt. Un par šo procesu runā, to mums rāda, to mums ļauj piedzīvot svētā vakarēdiena sakraments. Jā, arī vakarēdienas ir Dieva beznosacījuma mīlestības zīme. Mēs neviens neesam cienīgi, lai tajā piedalītos. Tā ir absolūta viņa žēlstība. Un tomēr, tas, ka Dievs mums dod ēst un dzert, tas, ka viņš mums pasniedz sevi maizē un vīnā, tā ir zīme ne tikai tam, ka mēs esam un kas mēs esam, bet vakarēdienas ir zīme tam, kas mēs varam būt. Jo mēs ēdam un dzeram, lai dzīvotu. Un dzīvot nozīmē ne tikai būt, kā ir akmens vai koks, bet dzīvam būt nozīmē darboties. Maize dod man spēku dzīvot. Vīns izmaina manu noskaņojumu un lietu uztveri. Ja ūdens kristībā mani atved pie manas esības, tad maize un vīns dod man iespēju rīkoties. Un šīs ir divas, vienas un tās pašas dzīves puses. Svētais vakarēdienas runā par to, kas mēs varam būt, par ko mēs varam kļūt, kāpēc mēs ne tikai esam, bet dzīvojam. Pēdējā naktī pirms savu arestu Jēzus sapulcina savus mācekļus. Mēs varētu sacīt daudz, kas ir iepriekšējos gados un mēnešos noticis. Tur daudz, kas ir ticis runāts un mācīts, saprasts un pārprasts. Mācekļi ir redzējuši zīmes, viņi ir vērojuši Jēzus attieksmi dažādās situācijās. Bet Jēzus zin, ka ir pienācis laiks. Viņa nodevējs jau lēmumu ir pieņēmis. Augstie priesteri jau spriedumu ir sagatavojuši. Šis ir mans pēdējais vakars, kopā ar tiem, kurus es esmu mīlējis. Ko man viņiem šajā vakarā uzdāvināt? Ko varētu iedot cilvēkiem, kuri tūdaļies cauri tik ļoti sarežģītām dzīves pieredzēm, cilvēkiem, kas ir tik ļoti atšķirīgi, cilvēkiem, kuriem tik daudz, kas vēl nav skaidrs. Ko Jēzus darītu? Ko viņš var darīt šai pēdējā vakarā? Nosēdināt viņus nolasīt vēl vienu kalnas prediķi. Nu vēlreiz. Varbūt dažus trāpīgus tādus iedrošinājumu vārdus. Varbūt pastāstīt kaut ko par Dieva būtību, par pestīšanas teorijām. Nē, nē. Jēzus izvēlas pašu vienkāršāko un reizē pašu dziļāko veidu, kā saviem mācekļiem atgādināt un iemācīt, par ko īstenībā ir bijis viss šis viņa dzīves stāsts. Visos aizvadītajos un priekšā stāvošajos gados. Un tas, ko Jēzus izdara, viņš saka, šajā vakarā mēs vienkārši apsēdīsimies
pie viena galda. Un vēl pēdējo reizi mēs kopīgi noturēsim maltīti. Protams, viņi, kā jau visi cilvēki, tur pie galda droši vien sarunājās. Varbūt Jēzus atklāja nevienu vienu noslēpumu. Bet centrā viņš saka, ir šī viena lieta. Ak, kā es ilgojos, viņš saka, vēl pēdējo reizi ar jums ēst šo pasā jēru. Un tas viss nozīmē, vai tas liecina par to, ka Jēzus it kā grib sacīt, ka ar visiem mūsu labi domātajiem vārdiem un formulējumiem, un deklarācijām. Nekad šajā pasaulē nebūs iespējams panākt pilnīgu vienprātību cilvēku starpā. Pat vislīdzīgāk domājošie cilvēki noteiktos brīžos parāda ļoti lielas atšķirības tajā, kā viņi pasauli uztver un redz. Jūs nevarat atrast divus cilvēkus, kuri vienādi uztvertu realitāti, un vienādi domāt par Dievu. Vai šeit nerunāju par starpību, starp dažādām reliģijām vai konfesijām. Es runāju par mums. Es runāju par katru no mums. Mēs esam Dieva radīti atšķirīgi. Un tā tam arī ir jāpaliek. Un tāpēc Jēzus lielais jautājums ir, kā mēs varam pastāvēt, būdami atšķirīgi. Kamēr Jēzus ir mācekļu vidū fiziskā veidā, viņš viņus apvieno. Kas notiks, kad viņš fiziski vairs nebūs redzams viņu vidū? Kad viedokļi sāks atšķirties, kad viens atcerēsies vienu, bet otrs citu, un vienam liksies svarīgi tas un citam cits? Tas ir tik dabiski. Ko darīt? Un tāpēc Jēzus nemēģina visus padarīt vienādus. Bet viņš savus dažādos mācekļus nosēdina pie viena galda. Un viņš viņam saka tā, daudz, kas nāks priekšā un daudz, kas mainīsies. Būs brīži, kad jūs nesapratīsiet neko no tā, kas notiek. Būs brīži, kad jūs viens otrā redzēsiet ļoti neparastas un no sevis atšķirīgas idejas un domas. Bet kamēr jūs spēsiet apsēsties pie viena galda, jums ir cerība. Kamēr jūs dažādi būdami spēsiet apsēsties pie viena galda, jūs būsit mani mācekļi. Par spīti atšķirībām un viedokļiem jūs būsit sapratuši un jūs būsit saglabājuši galveno. Jo svarīgākā svētā gara klātbūtnes zīme ir mīlestība. Spēja pieņemt to, kas ir atšķirīgs, arī tad, ja es to nesaprotu, palikt sarunā pie viena galda, jā, ēdot vienu maizi un dzerot vienu vīnu. Un redziet, līdz ar to svētais vakarēdiens iemieso kristietības būtību, viņas īpašo pieteikumu. Ja kristība mums atklāja to, kas mēs esam, tad svētais vakarēdiens parāda mums iespēju tādiem un tiem, kādi mēs esam, būt vienotiem. Pie viena galda. Mēs visi esam vienoti un tomēr atšķirīgi, mēs esam atšķirīgi un tomēr mēs esam savienoti mīlestībā. Tā kā maize veidojas no daudziem atsevišķiem graudiem, kas tiek savākti kopā, viņi tiek malti, raudzēti, cepti, līdz izveidojas viena maize, no kuras visi var laust. Tāpat arī vīns veidojas no daudzām atšķirišķām ogām, kas no dažādiem ķekariem tiek savāktas, tiek mīcītas un spaidītas un raudzētas. Un izveidojas vīns
viens vesels, kas piepilda mūsu kausu. Tāpat tas ir ar mums. Mēs esam atšķirīgi cilvēki, un tam tā ir jābūt. Bet ir viens punkts, kurā mēs visi esam vienādi. Un tas ir tas brīdis, kad Kristus mūs apsēdina pie sava galda un dod mums savu maizi un savu vīnu. Maize un vīns ir krāsu, garšas, smaržas, jā, atšķirīguma un reizē vienotības zīme. Un redziet, tāpēc katram cilvēkam šajā dzīvē ir nepieciešams apgūt šīs divas mistērijas, šos divus lielos sakramentus. To, kas parāda un apliecina mūsu vienotību ar visu esību un mūsu vienādību Dievu priekšā. Un to otru sakramentu, kas runā par mūsu katru unikālo personību, kur Dieva mīlestība nevis sagrauj, bet pilnveido, un mēs tur dažādi būdami paliekam daļa no lielā veseluma. Iedomājieties, cik tas ir savādi. Mēs visi esam vienādi Dievu priekšā, kristība to apliecina. Mēs visi esam atšķirīgi Dievu priekšā. Kā to savienot? To savieno tikai mīlestība, kas spēj pieņemt dažādību un izveidot vienu mīlestības loku. Protams, svētā vakarēdiena mistērijas sniedz vēl daudz tālāk par to, jo ēdot šo maizi un dzerot šo vīnu, mēs vienlaikus dzirdam Kristus vārdus, kad viņš saka, tā ir mana miesa. Tās ir manas asinis, kas par jums ir izlietas. Tas ir ļoti svarīgs atgādinājums, kāda ir tā mīlestība, kas mūs sapulcina. Ko tas viņai ir maksājis, ka mēs varam pie viena galda sēdēt? Tas ir atgādinājums par spēku avotu mūsu dzīvei. Tas ir atgādinājums, ka Kristus nemitīgi ir klātesošs, ka mēs pārtiekam no viņa klātbūtnes. Ka vakarēdienā mēs atkal reāli esam pie viena galda ar viņu. Pavisam reāli, nu tik, cik tas vispār ir iespējams. Jo vakarēdienas grib teikt, ka tāpat kā šī maize un vīns kļuva par redzamu Kristus miesas un asiņu, klātbūtnes nesēju un zīmi. Tā arī mēs, kas esam pulcināti šajā mīlestā, mēs cilvēki kļūstam par Kristus klātbūtnes un viņa tuvumu, apliecinājumu un nesējumu. Jā, tādas lielas dāvanas Dievs mums ir devis. Viņš mums ir visu izskaidrojis caur bauslību un evaņģēliju. Un viņš mums ir ļāvis to piedzīvot. Un Dievs gribētu, ka mēs lietojam svēto vakarēdienu aizvien no jauna. Jo tur ir viss klātesošs. Tas cilvēks, kurš svin svēto vakarēdienu, ir Kristus māceklis. Tas cilvēks, kas tajā piedalās, ir daļa no Kristus. Tik milzīgi ir šie apsolījumi, ko vārdos pat grūti izteikt. Bet lietas būtība jau nav saprašanā. Lietas būtība ir pieredzē.